Nu ko, jauna diena, jauns vlogs jaunatne. Pastāstīšu, kas noticis ar Kawasaki. Jā, pirmām kārtām nerunēta pilnu muti, šķiet nepieklēgi. Bet Kawasaki ir jāmaina trubiņu, un izrādās tas laikiet tupīgs process. Bet tas nenozīmē, ka mums trūkst motociklu. Mums netrūkst motociklu. Tāpēc vajag savus mocikus aplaistīt. Nu ko, draugi, tāds ir tas solītais krosinieks, ar ko es te ik pa laikam atpūšos un patrakoju. Tāds viņš mums, lūk, izskatās. Diezgan legit, 250 kubiki. Tātad, kā redzat, tas ir tur Yamaha uzlīmes, tātad nozīmē, tas ir ordinālais un viss ir Yamaha, kā druna. Bet, protams, tas ir motors ķīnietis, Zongshens 250. Teikšu tā, priekš iesācējiem ritī labs variants, jo jaudu viņam pietiek, bet viņš nav tik jaudīgs, lai tu agresīvi varētu gāst. Līdz ar to priekš mācīšanās ritīgi ideāls, un priekš mācīšanās viņš ir tāpēc, ka mums ir ģimene arī cilvēki, kas, kam nav moto pieredze, bet viņi grib tādu iedot, iegūt, un tāpēc mums ir šāds priekš mežiem, ko var pamācīties, kur nav žēl nomest. Ja nu kaut kas notiek, kā redzat, te jau ir jau cilvēki jau samācījušies, ar to krosnieku braukt, teica, kur jau tas ir stilīgi, tā teikt. Nu ko, tāds viņš mums izskatās, 250 kubiki, kā jau redzējāt, kā viņš braucās, kā viņš skan. Vienīgā problēma tāda, ka man vēl projām GoPro vēl nav sataisīts pareizi viss ar mikrofoniem, jo pareizie adapteri nav atnākuši, bet tas būs. Un par to noteikti arī būs video, bet tagad, draugi, vienkārši pāris skati no meža, cik mežs ir skaists un patīkams un tāds labš foršs relaksiņš. We'll be right back.
Paldies par skatīšanos, cerams, ka tev patikās. Usit to supogu un like arī tiks novērtēts. Nekautrējies, usit follow arī Instagram un tiekamies nākamajā vlogā. Līdz vēlākam!